Re! Viss ēters ir te! Janvārī un februārī vienlaikus slimojoši un slimo neierasti daudz cilvēku, tā atzīst epidemiologi un statistiķi. Jaunākā Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras apkopotā statistika iezīmē ainvien par decembri. Jā, bet decembrī bijis atvērts rekordliels skaits valsts apmaksāto B lapu, no tām vairāk nekā 11 tūkstoši ar diagnozi COVID-19. Kā ar darbinieku prombūtnē strādā uzņēmumi? Par to plašāk Vita Anstrate. Latvijas pasts ir viens no lielākajiem darba devējiem visā Latvijā, kas dod darbu ap 3000 cilvēku. Pašlaik Latvijas pasts ir arī viens no Covida smagāk skartajiem uzņēmumiem. Vīrusa dēļ darbā pašlaik nav ap 200 cilvēku. Pastniekus aizvietot ir visgrūtāk, meklē ārpakalpojumā, bet arī tur saņemot atbildi, nav ko iedot, jo Covids. Tad pati administrācija reizēm pieslēdzoties pie piegāžu nodrošināšanas. Nu, tik strauju šādu te lecienu un pieaugumu, tik lielu iztrūkumu mēs tiešām neatceros. Ir vieta, kur preses piegādi mēs nevaram izpildīt šajos kontrola laikos, jeb no rīta, tad tas notiek nu, dienas laikā vai atsevišķajās vietās, kur tiešām vienā dienā izkrīt visi pastnieki, kas varbūt notiek arī nākamajā dienā. Milzīgā infekcijas izplatība tieši pēdējo mēnešu laikā atspoguļojas arī Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras statistikā. Dati rāda, ka Covid izsniegto B lapu skaits pērn oktobrī bijis vēl pavisam neliels ap 200. Novembrī tas audzis aptuveni reizes 3, bet decembrī pieaugums vairs nebija mērāms dažos simtos, bet vairāk nekā 11 tūkstošos. Tāpat dienu skaits, kas slimots decembrī ar Covidu, ir pieaudzis. Turklāt nesaistīti ar Covidu decembrī sasniegts vēl kāds vēsturisks rekords. Vēl nekad iepriekš vienā mēnesī nesot bijis atvērts tik liels B lapu skaits, gandrīz 72 tūkstoši. Tas ir par 38% vairāk nekā attiecīgi pirms gada. Aptuveni katra sestā lapa bijusi Covida lapa. Nu, grūti pateikt. Vai nu tās ir māmiņas, kas ir palikuši mājās ar bērniem, vai nu tie ir kādi citi iemesli. Jāsacina, ka, ja mēs runājam tieši par saslimšanu ar Covid, mēs redzam 5 tādus gadījumus, kad šis saslimšanas periods ilgst visu gadu. Janvāra dati būšot vēl dramatiskāki, ņemot vērā omikrona lielo izplatību to starp skolās. Darba devēja konfederācijā šo sauc par otro vilni. Šis ir sarežģīts periods no uzņēmuma skatījuma, kādā veidā plānot organizēt, protams, darba devēja šobrīd nu, runā ar darbiniekiem iespējams kādam darbiniekam atlikt atvaļinājumu laiku, lai izietu darbā, protams, ar šo darbinieku gadījumā. Nu, citi darba devēji, kuriem ir iespējas un finanšu līdzekļi, papildus darbinieks nodarbina virsstundu darbā, bet, protams, nu, tas atkal izmaksā ļoti dārgi. Un decembra slimības lapu rekords visticamāk tiks pārspēts. Gan epidemiologi, gan slimības pabalstu izmaksātāji teica, janvārī un februārī šie skaitļi būšot vēl lielāki. Vita Anstrate, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.